Re, viss ēters ir te! Statistika rāda, ka ik gadu Latvijā notiek līdz 2000 tādu ceļu satiksmes negadījumu, kuros ir iesaistīti dzīvnieki. Kā tomēr mēģināt pasargāt sevi un savu automašīnu no šādām avārijām un kāpēc ir svarīgi pēc negadījuma par to arī ziņot? To tūliņ pastāstīs mūsu kolēģis Ūds Birziņš. Iestājoties gada tumšajai sezonai, autovadītājiem jābūt īpaši uzmanīgiem. No ceļa nomalēm, pļavām un mežiem jebkurā brīdī var izkriet kāda stirna, lapsa vai cits meža zvērs. No rītiem mums ir tumšs, vakaros mums ir arī ļoti agri jau tumšs, līdz ar to lielākā daļa intensīvās satiksmes notiek tumsā. Un tagad parādīsies uz ceļiem arī sāls. Kā zināms, sāls, ar ko apstrādā ziemā ceļus, ļoti garšo arī meža dzīvniekiem. Un tāpēc biežāk var parādīties arī lielie meža dzīvnieki uz ceļa, kuri nāk, lai šo sālu laizītu. Ik gadu Latvijā tiek reģistrēti līdz 2000 ceļu satiksmes negadījumu, kuros iesaistīti dzīvnieki. Tā gan nav reālā statistika, jo daļa autovadītāji par šādām sadursmēm neziņo. Pareiz rīcība pēc avārijas būtu zvanīt policijai, neatkarīgi no tā, vai dzīvnieks ir gājis bojā vai pēc sadursmes aizmucis. Par negadījumu ir vērts arī ziņot Valsts meža dienesta mobilajā lietotnē Mednis. Jo precīzāka vieta, jo pēc tam mēs arī tāpatās ceļu uzturētājiem dodam šo informāciju pēc pieprasījuma, un viņi var arī plānot varbūt kaut kādas preventīvas pasākumus, taisni uzstādot kādas ceļazīmes, tas ir vienkāršākais, bet arī kādas atbaidīšanas ierīces vai žogus būvēt, jo jāzina kādās vietās, un tā informācija ļoti svarīga ir. Apdrošināšanas kompānija Balta šogad pēc sadursmēm ar dzīvniekiem atlīdzībās izmaksājusi jau 2,5 miljonus eiro. Lielākais mūsu meža zvērs faktiski ir alnis. Sadursme ar šādu dzīvnieku, mūsu vēl nesenā sadursme, nonāca līdz tam, kad pilnīgi jauna automašīna ir pilnīgi bojāgājusi, tad viņu vairs nav remontējami. Vēl šodien apstiprināja arī vienu izmaksu ar meža cūku, kas varbūt nav tik liels, bet arī tur mašīna vairs netiks atjaunota un ir bojāgājusi. Eksperti aicina autovadītājus koncentrēties tikai uz ceļu, vācot informāciju, kas notiek priekšā un apkārt, un pievēršot uzmanību ceļa segumam. Rūpējamies par to, lai mums būtu vienmēr kaut vai loga apskalošanas šķidrums, lai mēs būtu tīri logi, lukturu nomazgāt. Mēs logus dažkārt atceramies, bet lukturas varbūt nevienmēr, lai būtu pietiekoši izgaismēs. Maksimāli daudz pārvietojamies ar tālajām gaismām, tikai tad, kad nepieciešamība pārslēdzam uz tuvām gaismām. Lai izvairītos no tādiem lielākiem zvēriem, ir tā saucamās ultraskaņas svilpes, ko var uzstādīt automašīnām, kas nevarētu teikt, ka garantēt, ka pilnīgi neviens meža zvērs neizskries, bet tomēr tas dod papildus šo te iespēju, kad šis meža zvērs sadzirdēs šo spēkratu un dosies citā virzienā. Ja tomēr negaidīt priekšā izskrien alnis vai briedis, tad jāmēģina no sadursmes izvairīties. Savukārt, ja tie dzīvnieki ir tā kā zemāki, tad, diemžēl, ja mēs redzam, ka mēs droši nevaram nobremzēt un apbraukt, Tad, diemžēl, lai cik tas skarbi neizklausītos, drošākais variants būs braukt tam dzīvniekam virsū. Mēģinot izvairīties no sadursmes ar zvēriem, reizēm autovadītāji nonāk grāvī vai iebrauc pretējā joslā, kas var rezultēties ar frontālu sadursmi ar pretībraucošo. Tāpēc uz ceļiem, sevišķi krēslā un tumšajā laikā, jābūt īpaši uzmanīgiem, lai paspētu laicīgi reaģēt. Ūds Birziņš, Aivars Ardmens, Suvis Burjāns, Latvijas televīzija.